Re! Viss ēters ir te! Jau nākamās nedēļas sākumā ceļā no Rīgas uz Ukrainu dosies nākamā lielā automašīna ar palīdzības kravu. Biedrībā Tavi draugi informē, ka pašlaik ļoti pietrūkst sausās pārtikas, higiēnas preču sievietēm un vīriešiem. Noliktavā Rīgā Ventspils ielā 50 cilvēki gan nes savus ziedojumus, gan pēc tiem ierodas Ukrainas iedzīvotāji, kuri Latvijā rāduši patvērumu. Taču jau nākamnedēļ uz Ukrainu tiks nogādāta liela palīdzības krava, kur ik viens aicināts palīdzēt piepildīt. Visvairāk mums trūks sausā pārtika. Sausajā pārtikā tas domāts ir sausās zupiņas, ātri pagatavojamās auzu pārsas, kas ir ātri tiešām pagatavojams. Un, protams, higiēnas preces. Tās ir sieviešu higiēnas preces un vīriešu higiēnas preces. Un jauna aktualizējums, ko mums ir palūgusi no Ukrainas armijas, ir arī sieviešu un vīriešu apakšveļa, kas ir zemes krāsās. Tas ir tēkrekli, zeķes un apakšveļa. Tas ir tas, kas ir ļoti nepieciešams šobrīd. Tuvojoties mācību gadu sākumam, īpaši noderīgas būs skolas preces. Palīdzēt noliktavā ļoti tiek gaidīti arī brīvprātīgie. Preces iedzīvotāji aicināti nest uz Ventspils ielu 50, kur atrodas biedrības noliktava. Tā ir atvērta katru dienu no 10 rītā līdz 6 vakarā. Saziedotās palīdzības kravas nonāks Ukrainā pie cilvēkiem, kam šīs preces ir ļoti nepieciešamas.